Io qua Emilio. Bazeles pašā centrā, Rātslākums. Kā vienmēr muzeja, restorāni, izstādes un visas citas lietas. Un skaistā baznīca. Un kā visas baznīcas Šveicē ir ar ļoti skaisti jumtu. Segumu. Iesim iekšā parādīšu. Pastaigāsimies. Arī Bāzelē, kā visi pārējās pilsētas Šveicē maziņās, ir ļoti daudz lietas, ko rādīt, filmēt. Nu, tad ir jāmaina man profesija. Jākļūst par travel novērotāju ieteicēju. Iesniedzēju un tā tālāk. Ļoti skaista baznīca viņa. Un egle arī blakus. Viss dienas piemiekļi, redziet, uz zirga, kam ir liela bagātība, sēž vīrietis un ar zobenu nodur pūķi. Nu, tā ir kaut kāda leģenda par to vijās. Jā. Nē, es nevaru neieiet un neprādīt jums. Smuki. Tev otrs mierina, nogriež sev. Lupatiņas gabala, lai noteikti dziedātu. Nu ko, laižam iekšā. Viss var nopirkt mājās. Ļoti skaisti. Bāvils markets vispārējais. Paša katedrāle. Mums jāredz. O, mīļa. Tiešām skaisti. Tādi statu ieliekumi. Stūris ir ciet galvenās, pa kurām nāk iekšā. Nu, lūdzu. Ērķelis te ir. Bet vēl augšā ir arī vēl tāds stāvs, kur sēž cilvēki. Nu, tad sajūt ir tīks vēstures garš šajā pasnīcā, katedrālē. Jā. Parasti tā gāja pa pasnīcu. Klusiņiem negribas neko runāt, neko stāstīt. Un te ir visi mācītāji, godi cilvēki sēž. Tās trepas un ērģeles augšā tieši šausmīgi skaisti. Baznīcās vienmēr ir īpaši garš smarža. Kas šeit tāds ir? Kaut kāds apedījums, var ka zālu var iet iekšā mīļa. Klostra zāle, ēdana zāle. Dzird.
Interessant. Und komm, so ist es auch schon. Jā, katru baznīcu atšķirās. Un iznāk, ka arī mācītāji ļoti skaisti. Ir centušies parādīt savu varamību, kurš varānāks ir par otru. Tāpēc jaungadu koncerti vēl vispār būtu ideāli. Viņš ir vēl zilāks ir bijis. To būs jāpalas vēsturē, vēstures grāmatā. Mozaīkas logi ļoti skaisti. Kā pie mums Rīgā? Man nevar tikt iekšā, bet ir vietas, ko ir tikt iekšā. Un ko, mīļa, līdz nākamajai reizei.